Atbalsta tīģerīši, šovu piedāvā O-karte. Liekas, ka uzšāšu līdz tam desmitniekam. Pirmā komandā! Pēdējās metros komandā Izrāla uzvārdi, domāju, tāpēc ir tās tāpēc ir tik interesants. Bet kas tev ir šajos, no ilgajos gados, no 1945. Gada šāds tāpēc norisinās Rīgas pilsētā 1. Maijā? Kas tev ir tās bijis interesants, ko varētu došēt būs šodien šeit pārpēc uzvārdi uzvārdi uzvārdi? Notikumi bijuši jau Rusks tomēr izvēlās spēcīgākās, tagad es bujāt uzmēst nepamēršos. 74. vidusskolas pirmā komanda. Līdz ar to, nu, tātā solīt faktum norisināsies. Un, nu, sāties otrais skrējies atsitopīgi kākās grupā. Es laikam būšu savējā. Ražanā būtu iedalīgi gīvāvēja. Rusks jau pašlaik skrūmē atpakaļ. Bet vēl iepienīgs spēki jūvējušāji ir pret pūļ. Es ātrāks riep motādās kā bujāts. Es jau esmu pieskrūvējis jau savu riteni, bet bujāts vēl skrūvē, vēl skrūvē. Tā kā mīļās dāmas, ja nu gadījumā jums toplīst ritenis, jūs redzat brauc bujāts, nu tas var ievilkties, tas var ievilkties. Bet vismaz var vairāk ar viņu tad izrunāties, kamēr viņš to apmontē. Kāds laiks jāpagaidina, tā jau viņš arī būs pavēdus. Nekāds mehāniķis es noteikti nebūšu. Bujāt kā bez traumām. Es dabūju asins jau uz piekstu. Es vienmēr kaut kam pieskaros, man asiņo rokas. Man iet bez traumām, bet nu kādu reizi. Reikam buškas. Vigaunijas puses. Paskat, viņš vēl skrūvē, bujāts vēl skrūvē. Šitā var nogavēt balli, koncertu un visu, ko vien var nogavēt. Ja brauc kopā ar bujāt vienā mašīnā un riepa gadījumā noplīst. Pēc riepa es pieskrūvē pirmais, bet piekšana lielāk bujāta vienalga. Viņš to laikam darīja skaisāk. Atbalsta tīģerīši šovu piedāvā O-karte.